Esam lepni būt plecu pie pleca arī ar mūsu Latvijas draugiem, gluži kā viņi to dara to pašu, atbalstot Ukrainu. Tā sarunā ar Latvijas televīziju saka Kanādas senāta priekšsēdētājs Džordžs Fērijs. Viņš ir ieradies vairāk dienu vizītē Latvijā. Kanāda ir viena no lielākajām Latvijas drošības atbalstītājām, jo te vada arī NATO daudznacionālo kaujas grupu un ir paplašinājusi savu karavīru kontingentu. Par Kanādas atbalstu Latvijai un Ukrainai Inas Strazdiņa sarunā ar Kanādas senāta priekšsēdētāju Džordžu Fēriju. Runājot par Krievijas sākto karu Ukrainā, kā jūs redzat nepieciešamību Ukrainai palīdzēt? Kanāda ir ļoti skaidri pateikusi, ka Krievijas iebrukums Ukrainā ir nelegāls. Tas ir nelegāls Ukrainas teritoriālās suverenitātes pārkāpums. Tāpēc Kanāda atbalsta Ukraiņu centienus, investējot naudu, materiālus un, protams, ieročus. Kā jau sacīju, mēs esam ļoti lepni būt plecu pie pleca arī ar mūsu Latvijas draugiem, gluži kā viņi dara to pašu, atbalstot Ukrainu. Vai jūs turpināsiet atbalstu Ukrainai gan militāri, gan finansiāli? Mēs to arī sacījām vairākiem cilvēkiem, ar ko runājām par šo, ka Kanāda turpinās savu atbalstu. Kanāda ir viena no līderēm un pirmā valsts pasaulē, kas cenšas iesaldēt Krievijas oligārhu aktīvus un mēģina rast ceļu šo naudu atdot Ukrainai. Sakiet, kā jums veicas šajā procesā un kas ir grūtākais? Pagājušajā decembrī mūsu ārlietu ministri paziņoja, ka Kanāda iesaldēs Romāna Abramoviča aktīvus. Pēc tam sakojoši mēs izdevām likumu, kas ļauj virzīties tālāk par iesaldēšanu. Tas ir trīs pakāpju process. Tas sākās ar aktīvu iesaldēšanu, tad atsevināšanu un tad novirzīšanu tālākiem mērķiem. Mēs vēlētos to darīt īsākā ceļā, bet, protams, mēs nevaram, jo mums jāsako legālam procesam, un tas paņem laiku. Vai Kanādā ir daudz šo krievu oligārhu aktīvu? Un cik liela problēma tā ir? Tā nav lielākā problēma kā citās valstīs, bet tā ir problēma. Un Kanāda šobrīd ir procesā, lai identificētu oligārhus, kuriem ir šie aktīvi Kanādā. Un mēs esam tagad spēruši pirmo soli, un esam pirmā G7 valsts, kas to dara. Un mēs vēlamies, ja mēs tos izmantojam, tad darām to pareizi, likumīgi, un lai tas būtu vēstījums visai pārējai pasaulē. Paldies! Paldies!